Re, viss ēters ir te! Un valsts ieņēmuma dienesta ģenerāla direktora vietnieks noziedzības apkarošanas jomā Kaspars Černeckis slimo un komentārus nesniedz. Viņa pienākumu šobrīd pilda vidu muitas policijas pārvaldes direktora Sedijs Ceipe, ar kuru esam sazinājušies pa tālruni. Labvakar! Labvakar! Ceipiskungs, vai de facto kolēģi veiktās izmeklētāja deklarāciju analīzes rezultāti jums kādā veidā bija pārsteigums? Nu, sižets, protams, nebija ne to klaimojoši valstīm dienesta darbinieku, kā saka, reputācijai. Un, protams, ka šodien viss ir lielās pārdomās, un tas noteikti daudzi cilvēki nav pelnījuši šādas pārmetums. Taču, protams, ka sižetā vērstā uzmanību uz ienākumu deklarāciju un valsts amatpersonu deklarācijās deklarētiem faktiem vērš savu, nu, teiksim, sācināt uzmanību. Bez šaubām tas ir mūsu uzmanību vērsts, jā. De facto analizēto izmeklētāju vidū bija arī muitas policijas. Izmeklētāji vēl līdz šim bijāt vērtējis to izmeklētāju darbu, kuru deklarācijās nu, parādās šie aizdomīgie mantiskie darījumi. Jūs ziniet, ja runājas par mani personīgi, tad es katru gadu izvēles kārtībā ielūkojos publiskajā datubāzē valsts amatpersonu deklarācijās par personām, nu, kas pirmkārt jau kas ir vadītāji, un otrkārt, kas varētu būt tās, teiksim, lielākā uzmanības interesē saistībā ar saviem darba pienākumiem. Bet bijāt pārbaudījis arī izmeklētājus un vecākos izmeklētājus? Protams, ka es visu nevaru pārbaudīt, tāpēc jau darbojās, kā saka, sistēma, kurai būtu tas jāpārbauda gan iekšējās drošības daļa, gan valsts amatpersonu deklarāciju pieņemšanas daļa, kurai jāpārbauda datu patiesums. Es tagad pat nezinu īstenībā, par kuru amatpersonu jūs runājat. Bet katrā gadījumā jau uzzināšu, tad pārbaudīšu. Bet šī problēma nav jauna, vai, kā jūs teiktu, tiek meklēt kādu efektīvāku risinājumu, kā šos iespējamos aizdomīgos mantiskos darījumus pārbaudīt un šīs situācijas atrisināt un tad arī atbildīgos sodīt? Es teiktu, ka šai kontrolē jābūt no divām pusēm. Latvija pietiek maz, un mums katram ir kaut kādi radinieki, kas atstāja mantojums vai dāvinājums. Varbūt, vai ne, un tas, ka kādai amatpersonai pēkšņi uzrodās kāds mantojums, tas viena jau pa pazīmi koruptīvām darbībām nevar kalpot, un, protams, ka tas jāpārvalda, jāpārliecinās, jāiegūs pierādījumu, apliecinājumu, tas ir cits faktors, bet galvenais jau ir vēl otrs faktors, un tā ir amatpersonu tiešo darbu pienākumu ikdienas uzraudzību un izpilde. Tas nozīmē, ka ar to nodarbojas gan iestādes vadītāji, bet visvairāk tas ir redzams un atbildība prasāma no tiešiem vadītājiem, kuri ir visdziļāk pārzina katru savu darbinieku, savu šūniņus, veicamos darba pienākumus, un tur jau jānotiek kontrolē par šiem lēmumiem, kas ir augsts korupcijas riski joma, gan finanšu noziegumu, gan muitas noziegumu, gan muitas kontrolu, gan nodokļu joma. Un jānotiek kontrolē, kādu lēmumu tiek pieņemt, cik caurspīdīgi tie ir, cik likumīgi tie ir, un tādā veidā arī jau jānodrošina šī te caurspīdīgums un likumība. Tā kā, ja mēs runājam par tiesībai servis jomu, tad klāt vēl nāk pavisam neatkarīgi, bet vēl prokuratūras uzraudzība.